Blakus. Šāds nosaukums dots 3 izcilu Madonas mākslinieku izstādē, kas šobrīd skatāma Madonas novatpētniecības un mākslas muzejā. Māksliniece Inese Jakobī strādā ar tekstīlijām, katru darbu veidojot tikai ar rokām. Savukārt Baiba un Einārs Dumpji, kuru darbnīca atrodas Mētrienā, strādā ar mālu. Viņu darbos redzamas Vidzemes podniecības tradīcijas. Tā ir man pirmā tāda mēroga personāla izstāde. Ja? Māls ir tāds, maģisks, tāda senatnes un mūsdienu kopuma savilkums. Tas man tagad ir, kā saka, dzīvesveids. Agrāk bija tā, ka Māls veidoja man, tagad es tā kā sadarbojos ar viņu, jau sarunāju ar viņu, kas būs. Man ir skolnieki daudz un daudz ļoti labi strādā, un tas man prieks un gandarījums. Kad Eināram jautāju, kā īsti viņu dēvēt, keramiķis vai podnieks, mākslinieks atbild ar humoru. Podnieks ir tas, kas var uztaisīt podu. Es esmu podnieks. Tas nozīmē, ka podi ir grūtāk. Tas, kas gāž, nav podnieks. Pods. Bet tu esi 2 vienā. Jā. Kaut kā jākompensē jaunības gāšana. Einārs ir cilvēks, kurš ir ārkārtīgi interesants un dažāds. No viņa varētu tikai mācīties, kā tērēt savu brīvo laiku kvalitatīvi. Viņam nav nekas vienāds, viņš nekad nemāk neko vienādu uztaisīt. Jo es vairāk salīdzinātu viņa darbus ar viņa neķemmētajiem matiem, tā ka viņš nav saķemmējies, jo tādi ir viņa darbi. Bet katrā šajā darbā ir ārkārtīgi smalkas lietas, ko tikai retais var reizēm pamanīt. Iestrādātas ar adatiņu, kaut kādas niansītas vai vēl kaut kas. Pēc būtības liels bardaks viņa galvā, bet ārkārtīgi smalkas lietas, pie kā viņš reizēm tā piestrādā, tas ir fantastiski, jā. Savukārt Eināra sieva māksliniece Baiba Dumpe atceras, ka viņas pēdējā personāla izstāde bijusi pirms 13 gadiem, un šīs esot uztverams kā sava veidā atskaites punkts. Es ikdienā ļoti daudz ar keramikas izgatavošanu nestrādāju, jo mans ikdienas darbs jau 20 gadus ir Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā. Es pētu keramiku, un tādēļ tā mana pētnieciskie atradumi atspoguļojas arī daļēji šajos darbos. Katram darbam ir stāsts. Konkrēti šiem darbiem, kas šeit ir stāsts burtiskā nozīmē, jo tie darbi ir pārdomas par dažādām pasaku un teiku tēmām, un varbūt tā forma, kādā es šīs teikas izstāstu, ir nākusi pie manis caur seno keramiku, caur arheoloģiju. Savukārt citi darbi šajā izstādē ir burtiski arheoloģiskās keramikas kopijas atdarinājumi. Un citi ir tādi, kuros es šo seno esmu caur sevi laika gaitā izfiltrējusi. Turpretī tekstilmāksliniece Inese Jakobī piedalījusies izstādēs Eiropā, Skandināvijā un Kanādā. Viņas darbi atrodas Latvijas Mākslas institūciju kolekcijās un privātkolekcijā Norvēģijā. Katrs darbs ir tādi pieraksti, kā es tajā brīdī jūtos. Cits raksta dienas grāmatu. Es spēlējos ar lupatiņām. Un šie ir pēdējo 5 gadu darbi. Un pietiekoši daudz visādu notikumu bijis pasaulē. Tātad šī telpā ir tieši pandēmijas laiks. Tad tālāk ir visādi dīvaini ideju klejojumi pa pasauli, kurus personīgi atrodu kumpalās. Tur var redzēt, kas cilvēkus interesē, kādām idejām viņi mazliet pieskarās, jūt līdzi, varbūt paiet garām. Dažādi, ja? Bet katrā ziņā tas man tā ļoti aizskāra, ka cilvēki tik vieglprātīgi koķetē ar nāvi. Lai gan tāda koķetēšana bijusi visos laikos. Bet pašlaik manā izjūtā ir ļoti daudz un ļoti vieglprātīga tā lieta. Ja? Un it sevišķi, ja tas vēl sakrīt ar konkrētiem notikumiem pasaulē. Šie 3 mākslinieki ir unikāli. Viņu keramika, viņu tekstils kopā strādā izstādē, kurā mēs runājam gan par vēstures pārmantojamību, gan par šodien aktuālām tēmām un padomājam arī par to, ko mēs atstāsim nākamajām paudzēm ar šodienas mākslu. Sandra Zariņa, Indra Skrieviņš, Mārtiņš Svitka, RTV.